mikrofonu, tāpēc mēs runāsim dabīgā balsī. Vai aizmantot balsu ir? Kas no jums? Elektrība beidzās. Es šeit arī esmu nevis kā politiķis, es esmu viens no jums. Mēs visiem varam uzdot sev jautājumu. Vai šī ir tā vara? Kādu mēs to gribējām? Nē! Vai mēs gribam, lai tā tādā arī paliek? Nē! Vai mēs ļausim viņiem to pusē mierīgi gulēt? Nē! Un tāpēc es gribu teikt, ka jūs neesiet vienaldzīgi, un tas ir pats galvenais, jo vienaldzība ir tā, kas nogalina individuālus cilvēkus un nogalina visu valsti. Bet mēs šeit esam atnākuši, lai darbotos, un nebūt nedziedāsim gaudulīgas dziesmas, nebūsim senīgi noskaņoti, bet būsim optimisti pilni. Un tad arī mikrofoni sāk strādāt. Man nav nepieciešama vara, kurai spīlētu. Man to nevajag. Es gribu vienīgi to, lai es varu kaut vai cienīt šo varu. Lai es varu staigāt par Rīgas ielām ar augstu paceltu galvu un justies laimīgs un labi apmierināts ne tikai tāpēc, ka man ir viss kārtībā mājās, man ir viss kārtībā ar manu maku, ar manu attiecībām ģimenē un ar draugiem, bet arī tas, ka es varu skatīties uz savu karogu un man par to nav kauns. Vai tas ir daudz prasīts? Nē, man liekas, tas ir ļoti maz. Un es pateikšu, ka iegūt šo laimes sajūtu nemaz nav tik grūti. Mums ir vajadzīgs tikai tas, ko mēs teicām sākumā, ka ir jābūt ieinteresētiem un jābūt ticībai. Šodien Rīgas domē opozīcijā ir partijas, kurām varētu uzticēt Rīgas varu. Un pietrūk tikai dažu tūkstošu balsu, dažu procentu, lai tas tā notiktu. Iespējams, tas bija tāpēc, ka es vienkārši tam nenoticēju, ka tas tiešām tā var būt. Piedodiet, es jums nenoticēju. Varbūt mēs sev arī visi nenoticējām. Bet tomēr tā ir zīme, ka tas ir iespējams nākotnē. Mūsu valsts nav izbeigusies. Varbūt tas ir labi, ka mēs esam ieraudzījuši tos dubļus, kādos mēs dzīvojam, tos dubļus, ar kādiem tiek apspļaudīti ģenerāla prokurora amats, ar kādiem tiek apspļaudīts prezidenta amats un beigās mēs visi. Varbūt tas bija vajadzīgs, lai mēs beidzot saprastu, ka mums paliek par to, ka mēs tādi neesam. Ka mēs neesam pakaļ līdēji oligarkiem, ka mēs neesam zagļu pakalpiņu un neesam arī muļķi. Visu nedēļu vajadzēja lasīt viņu avīzēs un viņu arī kādos telemēdijos skatīties, ka mēs šeit esam sanākuši, jo raujamies pēc varas, ka tad, ja mēs pazīsim oligarkus, tad vietā nāks citi oligarki, vai vēl jau trakāk mūs vienmēr biedē ar Krieviju. Tās ir vienkārši bija elementāras manipulācijas, kurām nevajag pakļauties. Vai darīt pēc savas goda sajūtas, vai klausīt savai sirdsbalsi, un tad viss sanāks. Dievs svētī Latviju, un mums izdosies! Un es ticu, ka nākamajā 13. datumā mūsu būs trīsreiz vairāk.